Re, viss ēters ir te! Vārdiski uzbrukumi gan darba kabinetā, gan kibervidē kļuvuši par to mediķu ikdienas sastāvdaļu, kas publiskajā telpā runā par zinātnē un pierādījumos balstītas medicīnas nozīmi. Saskaroties ar aizvien jaunu dezinformācijas devu sociālajos tīklos, daudziem ārstiem, kā paši saka, nolaižas rokas, jo daļa pacientu dezinformācijai notic. Savukārt valsts policija norāda, krimināllikumā nav paredzēta atbildība par viltu ziņu izplatīšanu. Un plašāk par to stāsta Zanda Ozolbalote. Punktu Rīgas dzemdību namu ārstu pacietībai šobrīd pielicis sociālo tīklu vietnēs izplatītais vakcīnu un medikamentu drošības apšaubītāju video, kuros pausts K vitamīna kaitīgums. Dzemdību namu vadītājs stāsta, uz 100 tūkstošiem zīdaiņu K vitamīns novērš 10 līdz 80 jaundzimušo nāvi. Latvijā tas ik gadu izglābi 2 līdz 15 jaundzimušo dzīvību. Taču sociālo tīklu vietnēs izplatītajos video un injekciju apšaubītāju video tiek īpaši uzrunāti jaundzimušo vecāki, kuriem tiek stāstīts par kaitīgiem medikamentiem. Dzemdību nama speciālisti to sauc par īstu kaitniecību. Es runāju par to reālo apdraudējumu sabiedrībai, kas tiešām mēs varam zaudēt savus jaundzimušos. Mēs tā Latvijā mums demografiskā situācija ir, kāda ir, un tieši katrs jaundzimušais mums ir milzīga vērtība, un mēs par to cīnāmies, sākot jau no ļoti agrīni neiznēsātiem bērniņiem, starp citu, kuri tīpaši būtiski ir šī preparāta. Tam, kad dezinformācija ir sekas, mediķi redz un saskaras ikdienā. Ik gadu aptuveni 100 jaunās māmiņas atsakās vakcinēt savus zīdaiņus, šogad jau 87. Un tieši mediķi viss skaudrāk redz šīs atteikšanās sekas, kuru cena var būt zaudēta dzīvību. Rīgas dzemdību nams pašlaik apsver vēršanos policijā. Tāpat plānots īpaši uzrunāt topošos un jaunos vecākus un skaidrot medikamentu un vakcīnu nozīmi. Tikmēr bērnu slimnīcas pediatra Dana Isāro norāda, ka dezinformācijas dēļ cieši nevien pacienti, kas saslimst ar slimībām, ko var izskaust ar vakcīnām, bet cieši arī mediķi. Ārsti, kas mēģina atspēkot dezinformāciju, saņem vārdiskus uzbrukumus gan kabinetā, gan kibervidē. Laikam sarūktinošākais. Ka tu ne no vienas puses kā mediķis šajā situācijā neesi pasargāts, tev nav sajūtas, ka, nezinu, tevi valsts kaut kā pastāvēs par tevi, ka viņa nokārtos juridiski to situāciju. Principā tev pašam ir jāiet par kaut ko jācīnās, kaut kādam jāpierāda par to, ka šis cilvēks runā muļķības. Dana Isāro norāda, pēc katras publiskās uzstāšanās par zinātnē un pierādījumos balstītas medicīnas efektivitāti, mediķi saņem uzbrukumus kibervidē, arī pēc katra viltus ziņu atspēkojuma. Viņas pieredzē nav zināmi gadījumi, kad draudu izteicēji būtu sodīti. Valsts policija norāda, ka veic viltus ziņu monitoringu. Ņemot vērā, ka par viltu ziņām vai dezinformāciju nav krimināla likuma panta, arī tādu statistiku kopumā nevar izdalīt. Policija šādas darbības var skatīt kontekstā ar huligānismu likuma izpratnē, kas traucē darbu vai apdraud sabiedrību. Policija norāda, ka tās redzeslokā vairāk kārtīgi nonākos arī tā pati organizācija, kas par kaitīgu dēvē K vitamīnu. No plašākiem komentāriem valsts policija šobrīd atturas. Savukārt Kristīne Duņeca, kas vada viena no vakcīnu apšaubīšanas vietnēm, telefonsarunā norāda, ka informācija, ko izplata organizācija, esot godīga un policijas uzsāktā lietvedība iepriekš izbeigta bez tālākas virzības. Zanda Ozolbalote, Dainis Kupčs, Latvijas televīzija.